Re! Viss ēters ir te! Okupācijas muzejs sāk pārcelties uz pastāvīgo mājvietu latviešu strēlnieku laukumā Rīgā. Iepriekšējos 9 gadus, kamēr notika atjaunošanas darbi, muzeja priekšmeti atradās bijušās ASV vēstniecības telpās. Kuras vēstures liecības jau šodien atgriezās okupācijas muzejā, kā stāsta Dāvis Freidenfelds? Atjaunotajās muzeja telpās valsts sarkanbalts sarkano karogu ienesa savulaik aktīvs sabiedriskais darbinieks trimdā un vēlākos gados dzimtenē Latvijā Valters Nollendorfs. Pirmie priekšmeti, kuri muzejā atgriežas, ir 4 karogi, kuri, baidoties no represijām padomju okupācijas laikā, tika rūpīgi slēpti, taču katram no tiem ir cits stāsts. Šis karogs karājās pie jaunizveidota Latvijas republikas muitas punkta uz Latvijas robežas 1991. gada 16. maijā šim muitas punktam notika uzbrukums. Uzbruka omonieši. Omonieša kaujas cirvja cirtiena pēdas. Šis karodziņš ir viena no tām lietām, kas tika Gunāra Mastram konfiscēta. Un ratīšanas protokolā ir ierakstīts kā auduma gabals divās krāsās – sarkanā un baltā. Uzrunās īpaši akcentēta muzeja un karogu simboliskā nozīme. Lai mums atgādinātu, un mēs arī nākamajās paaudzēs neaizmirstu, cik svarīga un tai pašā laikā, cik trausla ir valsts. Un kas notiek, kad svešas varas valsts ēku novārda un tautu pakļauj savai patvaļai? Man šķiet pienācis laiks ieskatīties vēl dziļāk. Ne tikai karogā, bet karoga krāsās un citās zīmēs, kas tikai savas tautas zinīgajām acīm saskatāmas un saprotams, caurvīja daudzus materiālus muzeja krājumā. Muzeja krājumos ir vairāk nekā 73,700 priekšmetu un 2400 video liecību. Muzeja krājuma absolūti lielākā daļa, tā bija dokumenti, tās ir fotogrāfijas, atmiņas. Atjaunotās telpas ļaus apmeklētājiem piedāvāt jaunu ekspozīciju. Būs jauna izstāžu zāle. Plānots, ka jauno ekspozīciju varēs aplūkot nākamā gada pavasarī. Dāvids Freidenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.